Pašiem politiķiem, kas piedalās vēlēšanās, bet tāpēc mums pietiekam daudz laika, lai šeit neko nesasniegtu. Vai jums bija viegli vai grūti šoreiz izdarīt? Es esmu gājis vēlēšanām visas reizes, cik labprāt bijis iespējams vēlēt, un lai cik grūti būtu izvēle, es savu izvēli vienmēr esmu izdarījis. Paldies! Labi! Smogā vēl